Pašā Rīgas centrā Dzirnavu ielā atrodas Daces Pūpoles juridiskais birojs. Labdien! Mūsu juridiskais birojs ir dibināts 2008. Gadā. Juridiskais birojs piedāvā uzņēmumu juridisko apkalpošanu, kā arī veic nepieciešamo dokumentu sagatavošanu jaunu uzņēmumu reģistrēšanai, reorganizācijai un likvidācijai. Palīdzēsim darba tiesību jautājumos, kā arī maksātnespējas un bankrotu lietās. Tāpat piedāvājam juridiskās konsultācijas darījumiem un nekustamiem īpašumiem un bankām darba tiesību jautājumos un privātpersonu maksātnespējas un bankrotu lietās. Īpaši specializējamies laulības šķiršanas lietās, tajā skaitā ārzemēs noslēgtas laulības šķiršanas lietās, uzturlīdzekļu piedziņas lietās un paternitātes lietās. Laipni lūdzam Daces Pūpoles juridiskajā birojā Rīgā, Dzirnavu iela 87, 303. Kabinetā.